Pēdējā konsultācija pirms rītdien gaidāmā matemātikas eksāmena Kalnciema vidusskolas 9. Klases skolēniem ir noslēgusies, un skolas aktu zāle pārkārtota par eksāmena telpu. Matemātika ir eksāmens, kas tradicionāli sagādā lielākās grūtības. Kalnciema vidusskolā to rakstīs 23 skolēni, no kuriem viens otro gadu pēc kārtas. Mums ir viens tāds skolēns, kurš nāk uz skolu, bet stundās viņš aktīvi nepiedalās, līdz ar to viņš ar eksāmenis nevarēs nokārtot. Un viņš jau ir uz otru gadu bijis iepriekš? Iepriekš nav bijis uz otru gadu, palika pagājušo gadu nenokārtojot matemātikas un citus centralizētos eksāmenus. Šogad viņš atkal kārtos, jā, bet tās prognozes nav iepriecinošas. Pērn visā valstī 9. Klases eksāmenos vai kādā no tiem izkrita 881 skolēns, tātad šogad viņi bija spiesti 9. Klasē mācīties atkārtoti. Bet ne visi to arī darīja. Skarbā realitāte ir tāda, ka daļa skolēnu paliekot uz otru gadu, mācībām atmet ar roku pavisam un obligāto pamatizglītību tā arī neiegūst. Kā piemēru minēšu no Kalnciema vidusskolas 12 km attālumā esošo Kalnciema pagasta pamatskolu Jelgavas novadā, kuru pērni izdevās absolvēt tikai vienai 9. Klases skolniecei. Divi viņas klases biedri izkrita un... Viens ir ārzemēs, ja, un otrs ir pilngadīgs. Un sakarā to, ka viņš sākumā mēģināja mācīties, bet, nu, es saprotu, tur tie ģimenes apstākļi ir tādi, ka viņš aizgāja strādāt, un darbu ar mācībām nevarēja apvienot, tāpēc viņš, nu... Labi nemācās. Uzrakstīja iesniegumu un aizgāja prom pats no skolas, ja, tā kā abi nemācās. Šis ir otrais gads, kad arī 9. Klasēs eksāmenus kārto un labo centralizēti. Un lai nebūtu tā, ka jaunieši paliek bez izglītību apliecinošu dokumenta un bez aroda, šī gada sākumā atbildīgā izglītības un zinātnes ministrija ziņoja par ieceri ieviest izlīdzināto gadu. Tas nozīmētu neatstāšanu uz otro gadu un piedāvājumu apgūt kādu arodu, bet skaidrības skolām par to, kā būs, aizvien nav. Ja godīgi, es neesmu informēta līdz galam, kādi būs tie noteikumi šinī brīdī, bet es esmu par to noteikti, lai 9. Klases skolēni nemācās otrreiz 9. Klasē, jo nu, tam nav nekādu rezultātu, vismaz mūsu skolā. Domāju, ka šādiem skolēniem vajadzētu profesionālo izglītības programmu, nu, kurā viņi varētu apgūt kaut kādas darba prasmes. Un par to, kā šos audzēkņus atbalstīt, lai viņi nepaliktu bez obligātās izglītības, izglītības ministrijā sola domāt. Vienlaikus iecera jau tagad ieviest izlīdzināto gadu atlikta. Attiecīgi arī šogad eksāmenos izkritušie tiks atstāti uz otru gadu 9. Klasē. Bet no septembra tiek plānotas zināmas izmaiņas, lai motivētu un palīdzētu skolu pabeigt. Mēs dosim iespēju bērnam... Jā, palikt uz otru gadu, bet nodrošinot klāt viņam šo te, jāsaka, motivācijas atbalsta programmu, kas būs atbalsta personāls, kas būs mentora piesaiste, kas būs tāda padziļināta karjeras konsultanta piesaiste bērnam, kuram tad ir varbūt arī nepieciešams, jāsaka, nu, tāds rokas padeviens, nu, arī tajā pašā profesionālā ievirzē. Un vēl plānots, ka tos mācību priekšmetus, kuros audzēknis uzrādīs augstas sekmes, varētu neapmeklēt, vairāk laika veltot citām nodarbēm, piemēram, dodoties pie uzņēmējiem, kam vajadzīgas darba rokas prasmju apguvei. Galvenā vēlme esot maksimāli atbalstīt, lai audzēknis pabeidz vismaz to posmu, kas ir obligāts. Vita Onstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.